7:12 minūtes šajā mirklī mēs varam iekāpt transporta līdzeklī un vismaz virtuāli pārcelties uz Amatas novadu. Tur notiek gatavošanās lielajai talkai. Un ja mēs lielo talku pazīstam, ka mēs ejam pa mežu, pa ceļmalām, savos pagalmos vācam atkritumus, tad patiesībā lielo talku jau var krietni plašākā jēdzienā uztvērt. Proti, mēs varam arī pārstrādāt daudzas un dažādas lietas. Protams, papīra pārstrādāšana ir viena no populārākajām. Mēs zinām, daudzos birojos ir tādas speciālas kastes, kur tiek saglabātas apdrukātās lapas, lai varētu kādreiz uz tām uz otrām pirajām pusēm vēl kaut ko uzrakstīt un tikai tad nodot makulatūrā, kur vēlreiz viņas varbūt pārstrādās. Izrādās, ka līdzīgas lietas tiek darīts arī ar apģērbu, un Amatas novadas Kujenē ir dāmas, kuras nodarbojas ar apģērbu otrreizēju pārstrādāšanu. Un kā tas notiek, par to vairāk stāstīs mūsu Vidzemes kolēģi. Gara auduma strēmele, kuru mēs pārlaujam uz pusēm, nošujam taisnu vīnu un izgriežam uz otru pusi. Viss. Skujenes pagastā jau aktīvi darbojas audējs, kas, piemēram, no veciem džinsiem auž deķus. Un tātad jau realizē lietu otrreizējās pārtapšanas principus. Šoreiz meistarklase apģērba otrreizējā izmantošanā, un šī ideja savā ziņā sasaucas ar lielo talku. Mēs izdomājām, cik mēs varam runāt par to atkritumu šķirošanu un atkritumu savākšanu un tā. Mēs nonācām ar domāju, ka kārtīga latviešu sieviete jau sen ievēro visus šos reciklēšanas, lietu otrreizējas izmantošanas principus, un ka varbūt mums kaut ko tādu arī vajag uzorganizēt. Meistarklases vadīt un arī stāstīt savu pieredzi uzaicināt Zālbes iedzīvotāju Lainu Lapiņu, kurai šāda veco apģērbu un lietu pārtapšana jaunās rotaļlietās priekšautos somās jau ir savs neliels bizness. Tas top no lietām, kas jau savu dzīvi ir mūsu acīs beigušas, un tas pievienojot jaunus materiālus, šie te, piemēram, ir Latvijā mežrozē ražoti materiāli, ja? Pievienojot jaunus materiālus, rodas tad mammas rotaļlietas. Ja? Šis ir tapis no vecģēm un no vecādas jakas. Laina, kā pati saka, dzīvo Zālbes mežos un ar savām idejām pierāda, ka arī attāli no centriem cilvēks, ja vien ir izdoma, var sev atrast darbošanos gan sirdī, gan makam. Patiesība ir tāda, ka tas, ar ko es nodarbojos, to var darīt meža vidū. Tikai, ja tev ir pieejams internets un vieta, kur darīt lietas, elektrība un internets būtībā, jā. Jāteic, ka sanākušās sievas ar lielu azartu pilda uzdotos uzdevumus. Vispirms uzšūt desu, tad dažādus ēdienu atribūtus. Veiksim darbā! Paldies, paldies, paldies! Nu, būs desiņa, nē, sardilīta būs. Jūs ar kādu domu nācāt šodien te? Mēs vairāk nācām, mēs esam amatā nodibinājuši tādu biedrību pensionāru, un mēs gribam zināt visu, kas kur dara. Vairāk mēs gribam tos pensionārus izkustināt no mājas, lai nav viņi iesēdējušies, lai kaut ko dara, kaut ko līdzdarbojās. Un izrādās uzšūt var pat cept olu un saldējumu. Zemeņu un kivi. Jā. Šī nodarbība jau vispirms ir ideja laboratorija. Tālāk jau katrai pašai no sievām būs iespēja domāt, kā tās pielietot. Piemēram, šujot bērniem rotaļlietas lelles. Jo tas viss ir jāpērk. To, ko tu vari pats uztaisīt, tas ir ļoti daudz. Ja tu pats vari uztaisīt no tā materiāla, ko tāpat varētu izmest laukā. Un, protams, vēl viens no šīs kopā sanākšanas aspektiem ir arī rosināt cilvēkus meklēt idejas savam biznesam. Šeit visticamāk nebūs lielas fabrikas un jums nebūs lielas darba vietas, kur visam ciemam iet strādāt. Jums ir pašiem kaut kas jādarbojās. Šī meistarklase bija arī pamats sarunai par turpmāko. Piemēram, arī bērndārzā un skolā varētu būt līdzīga apmācība, jo lietām pārtopot jaunā dzīvē būs mazāk atkritumu. Gunta Matsona, Kaulis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.